šodien salīdzinājumā ar vakardienu būs jūtami vēsāks, vakar arī vairāki temperatūras rekordi un noteikti vēlāk arī pastāstīšu par visiem pavasariem, kas ir sākušies, bet tad nu plašāk par šī rīta situāciju. Debesis no rīta lielākoties aizklāja bieza mākoņu saga, dažviet galvenokārt valsts austrumos novērojam arī sīki nokrišņi. Vējš ir lēns, līdz ar to vietām arī nedaudz dūmakains laiks un gaisa temperatūra patreiz visā valstī saglabājas virs 0 grādiem, plus 2, plus 6 grādi vēsāks nedaudz piekrastē, bet arī diena šodien Latvijā būs jūtama vēsāka, jo gaisa temperatūra sasniegs 1 plus 2 plus 7 grādus. Un dienas laikā galvenokārt valsts austrumos sagaidīsim gan lietu un vietām nokritīs arī pa kādai slapjai sniega pārslēp. Tomēr kopumā jāsaka, laikapstākļi šodien būs visai mierīgi.